Pie mums atnāca cilvēks ar nūju, tā nav hokeja nūja, un es vienmēr esmu apbrīnojis Valdi Kalns lepošanā. Kāpēc, ja? Kāpēc tā ir līka nūja? Dinārs Došs, Latvijas izlases vecākais treneris Kalns lepošanā, ir mūsu viesis. Kāpēc tas nūjas ir līks? Nu, tas ir tam smagajam nobraucienam, ja? Jā, labvakar visiem. Jā. Tā ir faktiski Nils slalom nūja. Nils slalom nūja. Kāpēc atnes jums, lai paliek kā suvenīrs? Normāli viņas ir divas, kā jūs saprotat. Vienu nav izdzīvojusi kaut kādu treniņu. Paldies tev, paldies. Tas ir faktiski, lai vieglāk ir iesaisties tajā saucamajā nobrauciena stājā. Un tas dod kaut kādu veidu aptekamību. Mhm. Nevar uzreiz īsāk iedot, tad uzreiz iestājās. Nu, kaut kā jāatstumjās. To ir tehnoloģijas izdomāšana un izstrādāšana. Tā materiāli viņi ir vispār? Ir daži, tas ir, šī būs alumīnija nūja, bet ir arī karbons un tur viss kaut kas. Kas notiek kalns lepošanā, ieņem vērā, ka nu, mēs visi gaidām sniegu, lūdzam, lai sniegs nāk un tam līdzīgi. Kaut kur jau tas ir aiz kalniem, bet kas notiek mūsu sporta grupā? Tu esi atbildīgs par to. Sporta grupā mēs augam, attīstamies, jā, progresējam strauji šobrīd. Kā tas izpaužas? Tas izpaužās pasaules rangu izteiksmē. Mums Kristaps Zvejnieks šobrīd atrodas 65. Vietā pasaulē. Es jau domāju, tas ir labākais rezultāts vispār. Tas ir kāds ir labākais bijis. Viņš ir 92. Gada, tas nozīmē, ka viņš vēl nav tuvu veterāniem nemaz. Un, labākos gados tikai tās. Viņš ir labākos gados. Jā. Viņš ir ļoti labi aizvadījis vasaras, teiksim, sagatavošanās periodu. Mēs gribējām viņu redzēt Levī pasaules kausa posmā. Tas, jā, diemžēl tika atcelts, jo klimats. Jā. Viņš ir atzīmējis jau sacensībās, kas nav pasaules kausa šogad. Labi, tur, nu, labi, tur Kristaps Zvejnieks, tur arī ģimenes viņi. Nu, jebkurā sporta veidā jums jūs vienalga paņemsim poziņas, jebkās visur ir ģimene. Jā, bet tad skuķi, kur tas skuķi? Skuķi mums ir maleči, mums ir ļoti labas, tiek jaunas meitenes, tāds 96. 97. Gadi. Jauna meitenes aizsniece ir 99. Gadi tagad. Uzvārdu nosaus, lai priecājās vecāk. Būsiet dzirdējuši mazas gasūnas. Ir te bijuši. Ir te bijuši. Jums ir jauna meitene 99. Gada Džaneta Gedra cēsniec. Atceramies uzvārdu. Brāls viņai tāds ir arī 98. Gada. Redz, kā brāls. Cik jūs par kauns lepotai Latvijā? Profesionāli? Tur ir tas jautājums, ja kas ir profesionāli, kas nē. Mēs neskaitam šeit tos, kas stāv žagar kalnā rindā droši vien vispār. Nē, labi, Valdis pat rindā nestāv. Latvijas izlases mums sastāv, mēs esam noteikuši, ir 6 meitenes, 6 puiši. Un tā ir tā grupa, kas ir man atbildība. 12 kalns labi. Tas ir ļoti adekvāti. Tas ir tāds faktiski, nu, reāli organizējums treniņu procesu ar kaut kādiem, nu, tiem resursiem, kas mums ir. Pēc reklāmas mēs izrunāsim jau smalkāk par treniņu procesu un par to, kur tad vēl strādā šis cilvēks, kas sauc sevi par Latvijas izlases vecāko treneri kalns lepošanā. Būs ļoti, ļoti intriģējoši. Dinārs Došs, kalns lepotājs, kalns lepošanas treneris kopā ar mums. Iesākām par Latvijas izlases, bet pārlecam uzreiz pie amerikāņiem. Nu, tu tā kā ienāc šeit studijā ar domu, ka nu, tas amerikāniskais pa priekšu, ko Valdim uzreiz nolika jaciņu blakus. Ja? Baigā. Nu, ko tu ar amerikāņiem esi sadarījis kopā? Teiksim, man vienkārši šad tad sanāk mainīt tās ādas, bet tas faktiski tas jautājums ir nevis to, kas notiek, bet kāpēc. Kāpēc notiek ar amerikāņiem? Sākās, kad 5 gadu atpakaļ es pieteicos faktiski caur Latvijas Olimpisko komiteju, ir tāda olimpiskā solidaritātes programma, izglītības programmā vienā. Jā. Zinu, ka tāda ir izgājis arī mums Lakučs, Minusa, dažādi sportisti, kas studē. Sākumā parasti tas ir vai LSPA vai kaut kur citur, un tad mēģina pilnveidoties savā sporta veidā. Ir tāda programma, faktiski, kas tiek realizēta sadarbībā ar ASV Olimpisko komiteju, kam ir sadarbība ar Delavēras universitāti, kam ir sadarbība ar entām federācijām. Pagad, tu arī universitātē tur iefiltrējies ar nu, lūk, programmu? Nu, lūk, es pieteicos tur tai programmai visai. Tā doma bija, ka man būtu jābrauc tur kaut kādu pāris mēnešu rudens periodā uz to Ameriku, tad tur jāstudē, tad tur projekts, tad tur kas. Atnāca pieklājīga atbilde. Ziniet, žēl, bet mēs vairāk tā kā uz tiem vasaras veidiem, tie Delavērā to kalns lepošanu mēs baigi piedāvāt nevaram. Jā. Bet
Varbūt tu gribi aizbraukt ar ASV izlasi uz pāris nedēļām uz Soldenu. Ja? Paskatīties, kā trenējās, ja, Čaļi? Man tas bija naglai uz galvu. Nu, kā saka latvieši, tu esi uz pakaļas. Ja? Nu, tu vis, jā, naglai uz galvu. Naglai uz pakaļas. Ko tu dari pie amerikāņiem? Ko amerikāņi var paņemt no cilvēka? Nu, es atvainojos, es tev nepārmētu. Tu esi redzējis kalns, bet mēs ar Guntu un Basteik kalns, ja, Torņa kalns. Nu, beidz, nu, zini, kā liekas, nu, ko amerikāņiem mēs varam dot, bet ko tu ieraudzēji? Es teiktu, tas pirmā gadā tas sākās, es biju students. Jā. Un tad, faktiski, tas jau 5 gadus tur braukt, jo tas notiek oktobrī, un tas ļoti labi ieguļās Latvijas izlases sezonā. Jā. Un tas uzticības līmenis katru gadu aug, un es daru arvien vairāk, arvien dažādākas lietas. Nu, tu esi pieks, ja? Es esmu, jā, tā tu pieks, un viņi to zina. Bet, nu? Bet tās attiecības ir vienkārši, tev nekad nav tik daudz treneru, cik tev vajag uz kalnu. Tev vienmēr ir vairāk darba, nekā tu var izdarīt. Dzīvē, ne? Protams, ka viņi mani izmanto vairāk kā tehniski cilvēki, bet tur ir, nu, tur ir ļoti daudz, ko darīt. Kā tas notiek fiziski? Pirmkārt ir kalns. Kalns. Tam uz kalnu jādabū ir sniegs, tad, kad viņš tur dabūs, tad tu sniegu kaut kas jāizdara, lai viņš ir tādā konsistencē, pa kuru var jā. Izvedīt kvalitātu treniņu. Ar kaut kādiem? Tie ir tie traktori, kas to dara, un tad ir, mākslīgais sniegs ir daudz labāks nekā dabīgais vienmēr. Tad, ja tev ir tur tas sniegs vienā vai otrā konsistencē, tad tev viņš jālie ar ūdeni. Jā, nu. Tas ir smags fizisks darbs, ko dara ar rokām kaudze treneriem. Tiešām, ar rokām, ar trubām. Tur kvats tur nav nekur pieslēgts, ūdens vats. Nē, nu, kā, nu, teiksim, ir, taču tie sniegu lielgabali, sniegu pūtējs saucamie, kam ir pievadīts, teiksim, nu, caurules, un ar tām pašām caurulēm parasti to dari. Bet tur tev aizņem pāris dienas, tad ir visas tās trases, teiksim, tev ir jāliek katru marķiešana, dienu. Marķiešana, trasu. Nu, nosauksim marķiešana, jā, to, un tā, tās visas lietas mēs darām tur. Un tad kopjam to trasi, tad palīdzam sportistiem. Mm-hmm. Viņi brauc parasti augšā jakā, lejā fliki. Jā, kādam tas ir, kādam ir jāfilmē. Labi, kādam bet ir, Jānis Lejākal viņš viņš nekad nebrauc ar vienu pāri slēpi. Nesaka Jānis Lejākal. Bodi Millers atnāk uz treniņu ar tur 15 pāriem slēpiem, 4 zābakiem, kādam tas viss tur ir kaut kur. Jāpieskat, jā, lai nepazūd. Nepazūd, bet viņš jādabū augšā Lejākal. Bet ko tu kā treneris esi ieguvis? Jo kalni to, jau var laistīt arī to, ko es neiegūtu droši vien nekur citur, un es nezinu, basketbolā piemēram aizbraukt. Vienkārši būt sistēmā kādā klubā, jā. NBA. Jā, nu, man patīk salīdzināt nesalīdzināmas lietas, protams, bet protams, principā tas tā ir augstākās. Tas tā arī ir. Tas ir. Mums te ar amerikāņu treneriem ir bijuši kaut kādi treniņi, tā ka Bodi brauc vēl Lindsay Bierindā. Šifrini, nu, viņiem nu, ir zin, tā. Kā, tu jau tā kā familiāri viņi saka. Jā, Lindsay, zin kā. Nu, pagad, sauc vēl uzvārds. Davenport vai kādu Lindsay? Paskā, viņš iefiltrējies jau tur. Lindsay, nu man te Lindsay. Lindsay, bet nu. To es arī gribēju pateikt. Nu, šodien, tad bija teksts no trenera. Nu, šodien treniņā mums ir tikai zvaigznes. Nu, tā. Jā. Un, nu, tā Lindsay Vonne, Bodi Millers, tā tad Tets Ligetīs, kas ir. Kāpēc viņi ir tik labi? Tā, Latvijā kāpēc? Var izaugt talants. Kāpēc Porziņš ir tik labs? No, no Latvijas nāk. Piedzimts. Vai no Latvijas var nākt tāds Bodi Millers? Man patīk tāds salīdzinājums, piemēram, ir tāds dzirdēts noteikti uzvārds Hermans Majers. Mm-hmm. Un tad ir Bodi Millers. Viņi ir pilnīgi dažādi. Teiksim, Hermans Majers ir bijis tāds ļoti nežēlīgs pats pret sevi un ārkārtīgi prasīgs pret visu savu komandu. Nu, kas ir apkalpojuši treneri, servismeņi, tā tālāk. Bodi Millers ir tāds, kam, melno kaķi, kam iedod rokās jebko un viņam aiziet. Viņš aiziet. Ļoti, ļoti labā līmenī spēlē golfu. Jā. Viņš ir spēlējis US Open tenis. Viņš ir piedalījies kā dalībnieks. Kvalifikācijas kaut kādā kārtā. Viņi ieliek, amerikāņi var ielikt kvalifikācijā. Jā, jā, jā. Un tā kā viņš ir tāds, nu, viņš būtu tāds sportā, tāds tīradins. Kādā ziņā tīradins, jā. Jā. Bet, nu, atkal tur, nu, ir to citas puses tur. Nu, bet Latvijā var izaugt Bodi Millers? Es teiktu, nav tik daudz slēpju. Es teiktu, ka nav nozīmes, no kurienes ir tas sportists. Uh-huh. Tas, kas mums jādara, ir kaut kāda apstākļa jārada tur priekš mūsu izlases. Un tad, pirmkārt, tev jānobrauc ar slēpēm tik un tik griezienu. Tāpat kā basketbolā jāizmet tik un tik metienu. Mm-hmm. Un, ja nav sniega Latvijā vai nav kalna, tad jāizbrauc viņš kaut kur atrast. Kā jūs meklējat tos potenciālos slēpotājus zvaigznes vai sportistus? Jo es saprotu, ka rindā tu neiestājies tur kaķīšu kalnā. Es nemeklēju vispirms zvaigznes, mēs meklējam pirmkārt cilvēks, kas grib to darīt. Jā. Un kam ir milzīga motivācija. Un tad ir klubi, jā, Latvijā kaut kādi 10, mazie 11 klubi, kādi 10 būtu tādi vērā ņemam jau. Mm-hmm.
kuros ir jaunieši. Mums ir kādi 300 jaunieši, kas cirkulē par vietējām sacensībām. Tas gan ir daudz. Kur viņi gaida sniegu Latvijā? Daļa brauc uz nometnēm, uz Somiju. Tas maksā diezgan. Protams, kas nemaksā. Valstīts arī nemaksā. Jā. Nu, vienā brīdī jās visāk. Viena no intrigām bija saistībā ar tavu treneru darbu Vanessa May. Vijolniece Vanessa May, pasaulē slavenā. Un pēkšņi mēs redzam vienās olimpiskās spēlēs Dinārs Došs trenē Vanessa May. Tu vijoli spēlēji? Tas bija, tas bija tāds smieklīgs stāsts, patiesībā, kas man tāds palīdz. Es kādreiz vienkārši mācu cilvēkiem braukt slēpēm, kas ir, nu, tad, kad man ir laiks tam. Un šis ir tāds virtuves stāsts, faktiski, kas palīdz man sevi izcelt kaut kādā veidā. Bet Gunu sagribētu. Bet tu prasa nav par to arī. Nu, pamācās. Es nekā tajā brīdī Vanessa May tas nebija okay, tas jautājums. Tālāk. Tas bija olimpiskās spēles, solidaritāte vispārējais. Bet tas bija interesants. Nu, mums ir mūsu sportisti, mūsu process, no rīta treniņš, vakarā tur fiziskais, tur bija kaut kāda diena viena. Mūsējiem kamiņbraucējiem tieši brāļi Šīcis startēja. Mēs ar kolēģi, ar otru treneru aizbraucām pastīties to startu. Skatos, man ir 4 neatbildēti zvani kaut kādi. Un tieši tajā dienā bija bijis tā, ka, nu, es redzu, tu visi zināji, ka Vanessa May tur tāda parādīsies. Nu, ir tāda, jā. Un ka viņi tur kaut ko gribēs izdarīt. Nu, viņi brauc, viņi starp citu ļoti neslikti brauc slēpēm. Nu, teiksim, protams, nu, ar ko mēs gribam salīdzināt, bet viņi brauc. Un tad viņai ir kaut kāds tur džentelmenis blakus visu laiku. Nu, es reiķinos, ka tas ir viņas treneris, nu, ka tur viss kārtībā viņas. Bet, nu, tur es vēl atceros, kad mēs uztaisījām bildi ar viņu, domāju, kamēr, jo viņai visu laiku bija tur CNN, BBC, nu, visu laiku tur blakām. Domāju, kamēr viņa vēl tur nav vispār apaugusi, viņa tā pirmā dienā, kā tur ieradās, uztaisījām bildi. Un tā viņa brauc, un viņi vienu vietu nevar izbraukt visu laiku. Mūs eiet var braukt, un viņa ir ārā. Un tas, nu, kā ir sportā, tu meti garām, pašapziņa, krītās lūdzu, un tu vairs neko nevar izdarīt. Nu? Un tu viņa akal ir ārā. Un tas sanāca, es nofilmēju. Mums Agnes Ābūtni tādu startēja tur un nofilmēju to treniņu viņai. Un tad akal tā Vanessa May ir izbraukus ārā. Un es braucot garām, es vienkārši viņai, nu, nenokar deg un būs jau labi. Un es aizbraucu tālāk visi. Jā. Un tad es sāku stāstu par tiem četriem neatbildētiem zvaniem. Tad vakarā es biju meklēts. Viņi nebija nokārus degu. Es nezinu kā, bet es atzvanu, man kaut kādā angļu valodā ļoti spēcīga franču akcenta. Kaut kāds Džeks kaut ko stāsta, vai ne esam mēs. Domāju, ko es esmu izdarījis tagad? Būtu tādu pateicu uz galvu. Ko es tādu pateicu? Nu? Ne, tas bija viņai draugs. Jā. Tur 7 vai 14 gadu kopā, kas tur meklējis treneri dzeltenajā jakā ar Latvijas uzrakstu uz muguras, bijis tajā mājā, kur mēs dzīvojām. Baigā pieeja olimpiskās spēlēs. Meklēts, tiek meklēts. Un? Es domāju, viņai bija kādas 60 citas valstis, kur izvēlēties. Bet tu jau pabrauc garām, draudz. Un tur bija kaut kāda tāda sakritība. Tu šeit patika. Tu tur šeit patika. Sazvanījāmies viss. Es saku, manējais treniņš sākās 8, 10 beigsies, 10 mēs varam. Un tad bija kaut kāds tas dienas 4, 5, kad mēs pastrādājāt kopīgi. Pastrādājām. Nu tā, un tad beigās, nu, tur vēl tas stāsts bija garāks, beigās man tās olimpiskās spēles tur izvērtās savādāk. Man dēls jaunākais saslimis, bija spiests braukt uz slimnīcu, bet tur bija Vanessa May bija mums puķi sūtījis slimnīcu, un tur bija viņam stāsts labs, ja. Bet tagad šī sadarbība ir kā, teiksim, transformējusies. Tas ir tā kā atmiņas vai nē, tas ir atmiņas, tā nav bijusi man tur motivācija tur. Viņa plus tur viņai bijusi tas skandāls par to kvalifikāciju, visu, kas viņa ir esot tajā attaisnota. Ah, tur bija kaut kāds ķeits. Bet viņiem, jā, bet tur bija, ka viņai tur bija tur diskvalifikācija kaut kāda kas, un tas es esmu ārpus tā. Bet no cik metriem sākas kalns un cik ilgi paugurs ir? Nē, man ir... Žinot, pastāstīšu tā, ka Latvijā neuzskata, ka mēs tā startautiski neuzskata, ka mēs slēpojam pa kalniem, bet mēs slēpojam pa bedrēm, jo faktiski Gaujas senleja ir bedre. Jā. Okay. Nevis kalns. Tā mūsu bēdre. Mēs tagad turpmāk sauksim to. Bet mums ir apmēram 90 metru augstumstarpība, kas ir pietiekoši liels parametrs, lai organizētu tur starptautisku līmeņu sacensības, kas ir iekļaujams jau starptautiskajā kalendārā.
Bet tur atkal ir tie kritēriji, ka faktiski uzvarētājs tādā sacensībās var iegūt apmēram 600 vietu pasaulē. Jā, jā. Nu, tur ir punkti. Kaut kāds punktiņš salās, bet nu tur cits olimpiskais āka vai kādis kritērijs līdz šim ir bijis top 500 piemēram, bet jā. Lai saprastu tos mērogus ir 14,000. Ai, nē, tas tā nav lietuviešu izlaide sestdienās, svētdienās uz kalnē. Tas ir tas, ko mēs gribam tā pateikt un parādīt, un es teiktu, mums vienkārši vajag vēl nedaudz vairāk laika un izturības. Un tad mums arī savas porziņas, kalnslēpošanā. Mierīgi.